Sveiks, futbola līdzjutēji! Trīskārtējā Latvijas čempiona futbolā Riga FC aicina pievienoties savam fanu klubam. Ielūgums uz visām Latvijas čempionāta un Eirokausa mājas un izbraukuma spēlēm. Transports uz izbraukuma mačiem. Personalizēts fanu krakls un pārsteiguma balvas no Riga FC fanu kluba atbalstītājiem. Tas viss jūs sagaida mūsu fanu klubā. Pievienojies zvanot 265-38-555 un kļūsti par daļu no mums. Riga Futbol Klub. Nākotne pieder mums.